Grāmatas, apģērbs, kosmētika, antīkās lietas un pat sadzīves tehnika – tās ir tikai dažas lietas, kuras šodien ielu tirdziņā cilvēki mēģināja ietirgot pircējiem. Šis mantu placis atgādināja Latgalītes tirgu, taču tajā valdīja daudz īpašāka gaisotne. Ielu tirdziņi ir ierasta lieta visā pasaulē, tajos var pārdot sev nevajadzīgās, bet lietošanai derīgās mantas. Vairākās pasaules valstīs šādi tirdziņi ir iecienīti ne tikai vietējo iedzīvotāju vidū, bet arī turistu. Laikā, kad Lielķibele ir skārus teju katru Latvijas ģimeni, vairāki simti ir nolēmuši izmēģināt jaunu veidu, kā nopelnīt maizei un pie reizes arī citiem palīdzēt. Vecmāmiņas pulksteni, ļoti skaists pulkstenis, dekoratīvs elements. Nav žēl? Mazliet ir. Bet kāpēc pārdodat? Bet tomēr es nolēmu, ka es pārdošu, jo man pašai interjerā viņš neiederās. Un es domāju, varbūt īstais cilvēks nāks garām, kura interjerā kā reizīt iederēsies. Redz, kā ir. Daļēji Lielķibele nonākusi pie tā, ka mēs līdz tam ražojām mēbeles, durvis, strepes, visu kaut ko tādu. Šajā gadījumā, kā pasūtījumu mazāk, tad mēs esam atraduši risinājumu, uztaisījuši esam bukus, kurus piedāvā cilvēkiem, tādā veidā meklējot kaut kādas idejas, ko darīt vēl. Gluži kā senajos laikos, arī šodien mantu placī cilvēki ne tikai pārdeva, bet arī apmainījās ar precēm. Es apmainīju akvareli pret fotoaparātu Zorkī. Ar maiņu esat ļoti apmierināts? Protams, tas ir lieliski tāda maiņa. Atnākušie pircēji cilēja mantu pēc mantas. Viens nopirka bērnam kurpītes, cits fotoaparātu, bet vēl kādu ieinteresēja stabilas vērtības. Tad nākās kaut ko lielāku svērt, tad ir grūti ar elektroniskiem svariem to darīt. Un tad ir rīks, ar kuru to varēs izdarīt. Tīri praktiski. Cik maksāja? Mēs vienojāmies tur pa 10 latiem. Ar pirkumu esat apmierināts? Ar šo, jā. Я бы тоже, наверное, своего принесла много, но как-то неудобно стоять, наверное. А так уж много чего можно было бы принести. Pirmā mantu plača laikā savus pieliekumos tukšoja arī Latvijā pazīstami cilvēki, lai ar savu nevajadzīgo mantu pārdošanu atbalstītu Jaņa Rozantāla Rīgas mākslas vidusskolu, kuras turpmākā pastāvēšana ir apdraudēta ierobežotā budžeta dēļ. Jātirgo nost. Tā, piemēram, motobraucējs Jānis Vinters nolēmis par 5000 eiro pārdot savu motociklu. Izklausīties tas varētu daudz, bet īstenībā ar viņu nobraukt ir tikai viena sacensība, kuras saucas Dakāras rallijs. Un jauns viņš maksā 20 000 eiro. Un pa zemāku cenu varētu dabūt? Varbūt. Un to naudiņu, kur jūs liksiet? Kā noteikti vienu daļiņu mēs tam fondam noziedosim. Kā viņš tur saucās, es gan aizmirsu. Un otru droši vien, kad jauns mocis būs jāpērk. Tirdziņā piedalījās arī pašas skolas audzēkņi. Mēs esam uzrīkojuši tādu tirdziņu, un skolēni nesa savus darbus. Un ne tikai nes arī, ko viņi izstrādāja, visādus rokdarbus un auskariņus un visu kaut ko interesantu. Un ar domu savākt skoliņai naudu. Cilvēku atsaucība ir liela? Pagaidām tā, vidēji. Varētu būt lielāka, bet ir labi. Turpmāk mantu placi pie Tirzniecības centra Domina plānots rīkot ik mēnesi. Svetlāna Leitāne, Andris Jasinskis, LNT. Braukšana ar veidēlu